Dāmas un kungi, dārgie draugi, labvakar! Mūsu dzīvē ir daudzi notikumi, kuriem būtu nepieciešamas skaistas un neaizmirstamas svinības. Kāzas, jaundzimis bērniņš, dzimšanas diena, izlaidums. Tie ir notikumi un brīži, kad mēs vēlamies dalīties mūsu priekā ar mīļajiem un tuvajiem cilvēkiem. Bet mēs nedrīkstam aizmirst padarīt arī ikdienas dzīvi patīkamāku un svinīgāku, kā bieži vien notiek. Reizēm šķiet, ka mēs neesam gatavi sarīkot šādus pasākumus. Dažkārt mums pietrūkst vēlmes un spēka to darīt. Bet ļoti bieži mums nav šo atpazīstamo prieka, labklājības un svinību simbolu un atribūtu. Stikls, glāzes ir nemainīga katras priecīgas kopā sanākšanas sastāvdaļa. Tās simbolizē viesmīlību un ir mūsu prieka izpausme par to, ka mēs esam namatēvs un namamāte. Taču ne kuras katras glāzes, bet glāzes, kuras mēs mēdzam pasniegt saviem viesiem, lai viņš vai viņa zinātu, ka viņi ir mīļi gaidīti un ka mēs esam priecīgi viņus satikt. Glāze piešķir aprises mūsu sajūtām, tāpat kā tā piešķir formu tajā iepildītam šķidrumam. Tātad glāžu izvēle ir smalks un svarīgs uzdevums cilvēkiem, kuri izprot svētku nozīmību dzīves gaitā. Kāpēc mūsu glāžu komplektiem nav līdzīgu visā pasaulē? Mūsu ekskluzīvie komplekti ir izgatavoti no cēlmetāla tērauda. Chroma un niķeļa attiecība ir 18 desmitdaļas. Chroma un niķeļa attiecība ir 18:10. Nevienu komplekta daļu nevar sabojāt vai saplēst. Bez tam glāzes ir necaurspīdīgas. Tātad neviens, izņemot jūs, nezinās, cik pilna tā ir. Dažas komplekta daļas ir rotātas ar zelta maliņu. Patiesībā šis greznais 24 karātu zelta pārklājums piešķir tām papildu vērtību to kvalitātes un estētiskā skaistuma ziņā. Mūsu glāzēm ir ekskluzīvs dizains, tās ir skaistas un nemainīgi klasiski modernas. Tās lieliski iederas jebkurā interjerā. Katrs no dzērieniem saglabās savu īpašo sākotnējo garšu. Starp glāzi un tā saturu nenotiek ķīmiska reakcija. Pateicoties stikla biezumam un materiāla kvalitātei, gaisma un temperatūra nevar iespaidot dzēriena kvalitāti. Glāzes ir viegli kopjamas un uzglabājamas. To mazgāšanai un slaucīšanai vislabāk izmantot Ceptera mikrošķiedras lupatiņu komplektu. Ir pierādīts, ka tās nebojā sudraba un zelta slāņus, un tīrīšana ir daudz vieglāka un rūpīgāka salīdzinājumā ar cita veida drānu. Turklāt mēs iesakām izmantot Ceptera Cleancy tīrīšanas un spodrināšanas šķidrumu labākai glāžu komplektu mazgāšanai un spodrināšanai. Pēc mazgāšanas nepieciešams noslaucīt glāzes ar sausu drānu, lai novērstu ūdenspilienu radīto straipus. Apsudraboti un apzeltīti glāžu komplekti ir Ceptera ekskluzivitāte. Šie komplekti ir pārklāti ar sudrabu un zeltu, izmantojot dārgu, patentētu, visā pasaulē slavenu degussa sudrabu un zelta galvanizācijas procesu. Sudraba saturs ir 99,9%. Sudraba slāņa biezums ir 20 mikroni, kas padara šos komplektus vēl vērtīgākus. Zelta pārklājumam tiek izmantota tā pati tehnoloģija, galvanizācijas procesā pielietojot 24 karātu zeltu. Visi mūsu glāžu komplekti, La Perle, Princis un Varons, tiek izgatavoti četrās versijās. Nerūsējoša tērauda, apsudrabots, nerūsējoša tērauda un apzeltīts, apsudrabots un apzeltīts. Dāmas un kungi, aplūkojiet šo skaisto glāzi, vai jums tā patīk? Šī glāze pieder mūsu prestižam šampanieša glāžu komplektam La Perle. Tā ir īsta pērle, vai ne? 3. tūkstošgades sākumā šampanietis ir kļuvis gluži par kulta objektu. Nevienas nozīmīgas svinības neizpaliek bez šī dzēriena dzirkstošajiem burbulīšiem. Un tam ir pamatots iemesls. Īsts šampanietis ir valdnieks vīnu un dzirkstošo vīnu vidū. Vai zinājāt, ka visā pasaulē ik pēc 2 sekundēm tiek atkorķēta īsta šampanieša pudele? Vai savās mājās jūs atzīmējat nozīmīgus ģimenes notikumus ar glāzi šī burvīgā dzirkstošā dzēriena? Ja nē, jums vajadzētu to darīt. Tomēr nav mazsvarīgi, kāda veida glāzes tiks izmantotas šā cēlā dzēriena pasniegšanai. Tam ir vajadzīgs vislabākais – Ceptera glāzes.
Tikai ceptergāzēs jūsu mīļākais dzēriens tiks novērtēts pēc nopelniem. Visoficiālākajiem un svinīgiem pasākumiem es ieteiktu jums ekskluzīvu šampaniešu glāžu komplektu La Perle, kurā ietilpst 6 šampaniešu glāzes, 6 apakštases, 1 īpašs šampaniešu spainis ledum, 1 paplāte. Īpašas šampaniešu glāzes izstiepti iegaranā forma sniegs jums lielāku baudu, salīdzinot ar jebkurām citām glāzēm. Patiesi dzirkstošo dzērienu cienītāji uzskata, ka tikai šī glāzes forma ļauj jums izjust un baudīt šampanieša īsto garšu un smaržu buķeti, kas padara šo dzērienu tik unikālu. Apakštases tiek izmantotas glāžu novietošanai elegantā veidā un tās veido harmonisku veselumu ar glāzēm. Svarīgi, ka tās ir viegli atdalāmas no glāzēm un nepielīp kā citu veidu glāzēm. Parasti šampaniešu pudeli jāpasniedz viesiem īpašā šampaniešu spainī ar ledu. Šampaniešu temperatūrai jābūt no 4 līdz 6 grādiem. Spainis ledumu no šī komplekta ir īsta pērle, ne tikai tādēļ, ka tas jauki izskatās, bet arī tā lielisko īpašību dēļ, lai novērstu strauju spainī esošā leduskušanu, kā rezultātā šampanietis ilgu laiku saglabā optimālu temperatūru. Šeit ir vēl viens ekskluzīvs komplekts, kas mirdzēs uz jūsu galda kā īsts dārgums. Tas ir mūsu princis, glāžu komplekts visiem dzērienu veidiem. Ikvienam pasākumam neatkarīgi no tā, vai tā ir ikdienas ģimenes maltīte vai oficiālas svinības. Komplekta princis cēlums, elegance un skaistums pārvērš ikvienu galda klājumu par greznu mielastu. Komplekts ir veidots tādā veidā, ka jūs uz visiem laikiem tiksiet atbrīvoti no raizēm attiecībā uz dažādu dzērienu pasniegšanu viesiem. Šī komplekta glāzes jūs varēsiet pasniegt visu veidu alkoholiskos un bezalkoholiskos dzērienus, kokteļus un citus. Pastāv milzīgs skaits visdažādāko iespēju, taču neuzskaitīsim tās visas un apskatīsim, kas tieši ietilpst glāžu komplektā princis. Mūsu princis ir ne tikai neizsakāmi skaists, bet arī neizsakāmi bagāts, jo komplektā ir 31 priekšmets, 6 ūdens glāzes, 6 vīna glāzes, 6 liķiera glāzes, 12 apakštases, 1 paplāte. Visi kopā padomāsim, ko var pasniegt šajās skaistajās glāzēs. Liķiera glāzes. Liķieri, salts, rūgts, īpašs. Alkoholiskie dzērieni, rums, konjaks, džins, degvīns, tekila. Brendīs, plūmi brendīs, balzāms, grieķu mastika. Vīna glāzes, vīns, baltvīns, sarkarmīns, rozā, deserta vīni. Ūdens glāzes, ūdens, dzeramais ūdens, minerālūdens, alus, visu veidu. Aperatīvi un deserta vīni, vermuts, vermets, prosecco vīns, mistele, malagas vīns, marella, madeiras vīns, portvīns, grieķu samos vīns. Sulas un citi dzērieni – limonādes, augļu sulas, piena dzērieni. Lūk, mēs minējām tikai dažus dzērienus, lai jūsu iztēle rāda jums ceļu klājot galdu. Viens ieteikums – katrai personai noliek 2 līdz 3 glāzes no komplekta princis – liķiera, vīna un ūdens glāzi blakus personu šķīvim un galda piedarumiem. Nolieciet tās labajā pusē izmantošanas secībā. Glāzei, no kuras viesis baudīs savu pirmo dzērienu, ir jāatrodas vistuvāk viņam, un citām glāzēm ir jābūt novietotām pa kreisi. Ir grūti pretoties jebkura prinča valdzinājumam, bet mūsu princim pretoties ir vienkārši neiespējami. Un tagad kā pēdējo, bet nemazāk nozīmīgu, es gribētu stādīt jums priekšā kaut ko īpašu. Tas ir mūsu barons, deserta trauku komplekts, mūsu cēlais tik ļoti abrīnojamais džentlmenis. Katra šī ekskluzīvā deserta komplekta daļa ir patiesis baudījums, unikāls mākslas darbs. Augsta kvalitāte, funkcionalitāte un dizains ir radīti jūsu pilnīgai tīksmei. Tik tiešām, katra vismazākā barona komplekta detaļa ir savijusies vienotā estētiskā un funkcionālā pilnībā, lai mūs vienmēr un ikreizi iedvesmotu no jauna, rosinot radošumu un piedāvājot idejas, komplektā ir ļoti daudz dažādu priekšmetu. Barona komplektā ietilpst 1 liels trauks, 6 bļodiņas, 6 šampaniešu kausi, 6 apakštases, 1 paplāte. Padomāsim kopā, kādos gadījumos un ko var pasniegt konkrētos šī komplekta traukos. Vai jūs piekrītat?
lielais trauks, augļu salāti, jūras vilšu salāti, augļi, mazas kūkas, zupa un tā tālāk. Bļodiņas, augļu salāti, saldējums, pudiņš, visu veidu uzkodas, zemesrieksti, lazdurieksti, mandeles, krekeri, zupa. Trauka tilpums ir identisks dziļajam šķīvim. Šampaniešu kausi, dzirkstošie un pusdzirkstošie vīni, kokteiļi, augļu salāti, saldējums, augļu kārtojumi, gremošanu rosinoši dzērieni, konjaks un citi dzērieni, kuri tiek pasniegti pēc maltītes. Šie ir tikai daži priekšlikumi. Dažādu Barona komplektu trauku izmantošanas iespējas ir neierobežotas. Jūs saskatīsiet visas iespējas, tiklīdz jūs uzklāsiet galdu saviem viesiem. Barons vienkārši piesaista idejas un iedvesmo ikvienu, kurš atklāja galda klāšanas mākslu. Jūs nevarat vien beigt apjūsmot tā skaistumu, kas rada jaunu izaicinājumu. Pirms es pabeidzu šo prezentāciju, atļausiet man vēl mazliet noturēt jūsu uzmanību. Iedomājieties šādu situāciju. Jūs gaidāt viesus, dažus tuvus draugus, kurus jūs patiesi mīlat. Jūs vēlaties organizēt viņiem sirsnīgu uzņemšanu. Jūs vēlaties sarīkot vienu no šiem neaizmirstamiem brīžiem ikviena cilvēka dzīvē. Cepter Home Art piedāvā jums perfektus risinājumus šādām situācijām. Tā piedāvā produktus, kas ne tikai izpildīs, bet arī pārspēs visas jūsu vēlmes un cerības, kā arī iepriecinās jūsu viesus. Eleganti damasta galdauti un salvetes no Itālijas un Francijas kolekcijām ar izšūtiem ziedu motīviem, ekskluzīvi porcelāna trauku komplekti, augstas kvalitātes galda piedarumi, skaisti glāžu un deserta trauku komplekti La Perle, Princis un Barons. Rotājiet savu mitekli ar jaukām ziedu kompozīcijām, izvēloties vienu no daudzām Cepter ultramoderna dizaina vāzēm Zigī, Vīne, Amsterdama vai Oslo. Ja vēlaties, varat uzlikt skaistu Cepter svečturi, lai padarītu estētisko iespaidu pilnīgu. Šeit viss ir pienācīgās vietās. Vai jūs jūtat skaistumu, kur jūs esat radījuši? Home Art produkti palīdz pārvērst galda klājumu par mākslas darbu. Home Art produkti piešķir izsmalcinātību it visam, ieskaitot mūs pašus. Jums tikai jāsagaida viesi un jāizbauda viņu sabiedrības un klātbūtnes radītais prieks. Priekā! Uz jūsu veselību!